Kaut kā mums neveicās. Es esmu Rīgas pilsētas mērs. Tas turpinās strādāt kā līdz šim. Tas taču Rēzeknes gaļas kombinācija. Jā. Vāk, nav partijai. Liela nauda prasās būt ļoti labi un krietni pieskatīt. Redziet, baltais pievelk balto, melnais pievelk melno. Kas tad mums visā tā balse tik daudz labu sapuldināja? Земля в иллюминатор, земля в иллюминатор, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о мазе, как сын грустит о мазе, грустим о земле она одна. И снится нам не рогат космодрома, не эта ледяная синева. Lift off! We have a lift off! Зеленая, зеленая трава. Mūsu cilvēki! Mēs! Jaunais laiks! Things that make you go.